Re! Viss ēters ir te! Kaunas vecpilsētas galerijā Meno Parkas valda ultra sociāls un pop noskaņas. Tie ir Vācijas mākslinieka un režisora Filipa Markeviča darbi, kas izstādē ar nosaukumu ultrasociālais pops, ironizē un aicina aizdomāties par politiskiem saukļiem un figūrām. Koncepcija ir sajaukt dažādas idejas – ultra labējie, ultra kreisie. Gluži kā politikā – sociāls, tie ir sociālie tīkli, bet tāpat arī, piemēram, nacionālsociālisms. Savukārt pop ir pop-arts, bet arī populisms. Es mēģinu savienot dažādus līmeņus, mēģinu parādīt viltus propagandu un to, kā darbojas mūsu sistēma. Dažādās tehnikās radītos darbus vieno autora interpretācija par kustību. Tā ir bronzas skulptūrās, tā ir animācijā, tā ir interaktīvās instalācijās un arī Markeviča gleznām raksturīgajās sejās. Tā ir Ivankas Trumpas mute, Donalda Trumpa meitas. Es to izmantoju kā logo, tāpat kā pazīstamā Rolling Stones mēle. Šis ir tāds viltus smaids, hei, būsim laimīgi. Bet pārtulkots uz eļļas glezniecību, tas nomierinās un iesāk iegūt renesanses portreta noskaņas. Izstāde pieskaras arī Filipa Markeviča kā filmu režisora daļradē. Te skatām izfilmu ar skatuvisku nosaukumu Eiro Hamlets. Un arī kino autors saglabā iepriekš aprakstīto ironisko estētiku. Savukārt bijušajā Kaunas centrālā pasta ēkā ir skatāmi Ukrainas laikmetīgās mākslas triennāles darbi. Pirms vairāk nekā 10 gadiem tā aizsākās kā projekts Ukraina šķērsgriezumā ar mērķi apzināt šīs zemes mākslas specifiku. Un šobrīd, notiekot jau 5. reizi, triennāli ir jo īpaši aktuāli. Šogad triennāli norit ar tēmu Ukraina neklusē, kas pilnīgi skaidri norāda tās mērķi. Karš Ukrainā sākās 2014. Gadā, un pēc šogad notikušā lielā iebrukuma ukraiņu balsis skan krietni skaļāk visā pasaulē. Tādēļ mēs esam gandarīti, ka varam atbalstīt šīm balsīm izskanēt šajā triennālē. Protams, kara tēma ir izstādes centrā, tomēr daži no darbiem ir tapuši vēl pirms Krievijas masveida iebrukuma Ukrainā. Tie vēršas pret industrializāciju, dabas postīšanu, migrāciju un citām autoriem aktuālām tēmām. Šeit jūs redzat lielu karti. Tā ir kā lielas ēkas karte ar daudzām istabām, bet reizē tā ilustrē valstis. Tā ir pasaules karte. Te jūs redzat Krieviju, pārdalītu ar kalniem. Tālāk redzama Polija, Igaunija, Latvija, Lietuva, Baltkrievija, Ukraina un citas valstis. Katram projektam pasta ēkā atvēlēta īpaša telpa. Tas ir gleznas, audio un video instalācijas, multimediāli projekti un dokumentālās filmas. Kopumā triennālē eksponēti 17 projekti. Jānis Lācis, Normunds Pavlovskis, no Kaunas, Lietuvā.